Re, viss ēters ir te! Līdz pat 3 gadiem cietumā tādu sodu paredz krimināla likuma pants, pēc kura celta apsūdzība nu jau bijušajai policistei, kuras dzīvesbiedrs Āgenskalnā piekāva zēnu ar Ukrainas karogu uz pleciem. Iekšējās drošības birojas beidzas izmeklēšana un lieta nonākusi prokuratūrā. Prokurori ieskatā nu jau bijusī policiste ar savu bezdarbību nevien iespējams tīši sabotējusi izmeklēšanu, bet arī nodarījusi būtisku kaitējumu visam policijas tēlam. Tematam seko Aija Kīnce. Brīdī, kad viņas dzīvesbiedrs izkāpa no auto un sāka sist skolnieku ar Ukrainas karogu ap kaklu, mašīnā sēdošā policijas inspektore nebija vienkārši blakus sēdētāja. Likums par policiju nosaka, ka policists ir policists visu diennakti un par jebkuru likuma pārkāpumu ziņo tuvākajā iecirknī. Viņa to nedarīja. Un vēlāk neatvēra dzīvokļa durvis likumsargiem, kuri bija atraduši abu dzīvesvietu, šo likumu pārkāpjot atkal. Apzināta pretdarbība jau uzsākta krimināla procesa ietvaros, tieksim tā, dodot iespēju likuma pārkāpumu izdarījušai personai slēpties, slēpt pierādījumus, bet nu, būtiskākais ir tas, ka sniedzot valsts amatpersonām, kas ieradās veikt procesālās darbības, apzināt nepatiesu informāciju. Tādējādi arī nu, riskējot un tieksim, radot iespēju sabotāžu uzsāktam krimināla procesam tā atklāšanai. Nu jau bijusī policiste, kurai ar policijas priekšnieka rīkojumu liek cieņemt jebkādu amatu iekšlietu ministrijas struktūrās, kopā ar aizstāvu pieprasījusi laiku līdz novembrim, lai sniegtu rakstveida liecības. Nebūs noslēpums, ka katrā krimināla procesā nāks saskarties ar procesuāliem huligāniem. Un, nu arī šajā situācijā gaidam novembri. Protams, mēs nevaram pārkāpt personas tiesības uz aizstāvību. Prokurori ieskatā bijusi inspektori ir nodarījusi būtisku kaitējumu, jo grauta visa valsts policijas reputācija. Pastāvošos ģeopolitiskajos apstākļos no šīm darbībām ir diskreditējusi pilnībā valsts policija. Un tātad tas tēlu, tas spēju rēģēt uz likuma pārkāpumiem un spēju aizstāvēt sabiedrību. Pants tātad paredz brīvības atņemšanu līdz 3 gadiem, izlaicīgu brīvības atņemšanu, naudas sodu, sabiedrisko darbu un probācijas uzraudzību. Pilns spektrs. Atgādināšu, ka ģenerālprokuratūra atjaunojusi arī kriminālu procesu pret pašu sitēju, kurā pirms tam apsūdzētajām piesprieda sabiedriskos darbus. Pārbaudes gaitā secināts, ka iepriekš pieņemtais prokurora priekšraksts par sodu ir atceļams kā nepamatots. Aija Kīnce, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.